Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un Kunga Jēzus Kristus. Šajā īpašajā vakarā uzklausīsim lasījumu no Jāņa evaņģēlija 10. Nodaļas, no 11. līdz 16. pantam, kur tā lasām. Jēzus saka, es esmu labais gans. Labais gans atdod savu dzīvību par avīm. Algots gans, kam avis nepieder, redzot vilku nākam, pamat avis un bēg. Un vilks tās sakampi un izklīdina, jo algādzim avis nerūp. Es esmu labais gans, un es pazīstu savas avis, un avis pazīst mani. Tāpat kā tēvs mani pazīstu, un es pazīstu tēvu. Un savu dzīvību atdodu par savām avīm. Man ir vēl citas avis, kuras nav no šīs kūts, arī tās man jāatved, un tās dzirdēs manu balsi, un būs viens ganāmpulks un viens gans. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo Tavu vārdu. Svētī, ka mēs šajā vakarā varam atvērt savas sirdis iepratīm Tavam vārdam un saņemt to, ko Tu vēlies mums šodien vēstīt. Dievs, mēs paļaujamies un uzticamies uz to, ko Tu mums dod un dāvā. Un jo īpaši par Tavu vārdu, ko varam dzirdēt, jo Tavs vārds ir bija un notiek kā mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmēn. Kungs ir mans gants, man netrūkst nekā. Zaļās ganībās viņš mani gulda, pie rāmiem ūdeņiem viņš mani ved. Manu dvēseli atveldzē, vada mani pa taisnības ceļiem sava vārda dēļ. Pat ja iešu pa nāves ieleju, ļauna nebīšos, jo tu esi ar mani. Tavs zizlis un spieķis drošina mani. Tā Dāvids, dižākais no Izraēla valdniekiem, dzied savam kungam. Izraēla Dievam 23. Psalmā. Gan tiešā, gan pārnestā nozīmē Dāvids zina, kā ir būt avju ganam. Arī viņa priekšstati par Tā kunga ganībām ir nepārprotami skaidri. Dievs vada savas avis zaļās ganībās, uzturot tās ar garīgu ēdienu, padzirdot no mūžības avotiem, kas veldzē to dvēseles un dara tās dzīves. Ar savu vārdu Dievs vada pa taisnības ceļiem. Viņa bauslības zizlis, spēcīgs un ciets, tas sadragā lepnības gurna kaulu. Viņa evaņģēlijas spieķis nav izliecies un nederīgs. Tas spēj satvert un izvilkt nomaldījušos no sirdsapziņas grāvjiem vai bēdu krūmājiem. Viņš zin, kad likt lietā zizli un kad spieķi. Un tieši tāpēc, ka viņš zina atšķirību, viņš nekad tos nenosauks par nederīgiem vai lētiem instrumentiem. Viņš atšķir to pielietojumu un tas dara drošas viņa avis. Labais gans, tā sauc šīs dienas rakstu. Lasītais fragments. Gadu no gada baznīca lieldienu laikā apcerē, citē tieši šo rakstu vietu. Nemainīgi un uzticami, tas pats labais gans stāv sava ganāmpulka vidū, un nemainīgi un uzticami viņš pauž vēsti no augšienes.
Avis pazīst viņu, un viņš pazīst savas avis. Viņas pazīst viņa balsi, un viņš tām dod mūžīgo dzīvību. Labais gans atdod savu dzīvību par savām avīm. Neviens to nav viņam atņēmis, bet viņš to atdod pats no sevis. Viņam ir vara to atdot un vara to atkal ņemt. Šo uzdevumu viņš ir saņēmis no sava tēva, kuru mēs visi saucam par mūsu Dievu. Pirmā pasaules kara laikā daži turku karavīri centās nozagt kādu aitu ganāmpulku, kas ganījās kalnainā apvidū netālu no Jeruzālemes. Gans, kurš bija iesnaudies, pēkšņi uzrausās kājās, lai apraudzītu savas avis. Un ieraudzīs tās attālināmies arvien tālāk no viņa redzesloka. Ganam nebija cerību tās atgūt. Skatoties uz saviem spēkiem iepratīm turku karavīriem, fiziski tam nebija iespēju, bet pēkšņi tam ienāca prātā doma. Stāvot viņpus gravas, gans pacēla savas rokas pie mutes un raidīja ganām pulka pusē tikai viņiem zināmu saucienu, kuru ikdienas izmantoja, lai savāktu vienkopus izklīdināto ganām pulku. Avis sadzirdēja sava gana balsi. Pēc neilga laika tās klausoties sadzirdēja to atkārtoti un apgriezdamās devās taisni pretī savam ganam. Karavīriem praktiski nebija iespēja apturēt ganāmpulku. Pirms tie aptvēra notiekošo, gans jau bija drošā vietā ar visām savām avīm. Un tas tāpēc, ka avis pazina sava gana balsi. Vai šodien mēs dzirdam sava labā gana balsi? Vai mēs pazīstam to saucienu, kas mūs pulcina vienkopus un apkārt Dieva vārdam? Sabiedrībā nereti ir dzirdēts apgalvojums, dumš kā aita. Izteiktā frāze, kā arī priekšstats par šo dzīvnieku, liek justies mazliet nērti, jo īpaši, ja ar to salīdzina Dieva draudze. Un tāpat citreiz ir dzirdēts sprediķi, kas turpina šo domu, attīstot to aizvien plašāk. Bet aitas nav dumji dzīvnieki. Vēl vairāk iemiesotais Dieva vārds, Jēzus Kristus, pats sevi salīdzina ar Dieva jēru, kas nes pasaules grēku, un viņš pazīst sava tēva balsi. Nepamatotā kritika par aitām rodas tajā, ka tās vienkārši nespēja labi redzēt. Savukārt nobiedēt tās spēja katra sīkākā lieta, kas gadās tām ceļā. Bet tas palīdz avīm būt drošībā. Tas, ka viņas pazīst sava labā gana balsi. Tā spēja nonākt zaļās ganībās, tapt vadītām par taisniem ceļiem un dzirdītām no miera strauta. Ja mēs sev pajautātu šodien, kas šodien baznīca ir priekš mums, vai tā ir vieta, ēka, organizācija, ko redzam ar savām acīm, vai vieta, kur tiek pasludināts dzīvais Dieva vārds, ko dzirdam ar savām ausīm? Domāju, kad atbilde nav ilgi jāmeklē, bet ir skaidri zināma. Ja dzīvojam pēc vietas, ko redzam, tad nesko tālu nespējam redzēt. Tad arī manām daudz problēmu un izaicinājumu, ar ko saskaras cilvēka daba, kas tā vien satrauc un dažreiz pat biedē.
Bet ja dzīvojam pēc tā, ko dzirdam Dieva vārdā, mēs ticībā paveicam daudz lielu un būtisku lietu. Saņemdami to garu, kas ir uzvarējis pasauli un veldzēja mūsu dvēseles ar mūžības avotu. Trešajā reizē, kad Jēzus parādījās saviem mācekļiem pēc savas augšām celšanās no mirušajiem, viņš trīs reizes vaicāja Pēterim, vai tu mani mīli? Pēters pazemībā zinādams, cik viegli ir aizliegt labā gana balsi, apliecināja savu mīlestību uz Kristu. Tādā veidā saņemdams uzdevumu – ganīt Dieva avis. Un arī pēc šī notikuma tās nav Pētera vai Pāvesta avis, bet tās ir un paliek labā gana avis, kas dzird viņa balsi. Tāpēc arī Pēteris savā vēstulē tālāk mudina tā kunga kalpus, pāraugiet un ganiet jums Dieva piešķirto ganāmpulku, nevis piespiedu kārtā, bet labprātīgi, pēc Dieva gribas, nedz arī negodīgas peļņas dzīti, bet no visas sirds, un nekļūstiet kakla kungi pār jums piešķirto mantojumu, bet esiet par piemēru ganāmpulkam. Gan Kristus laikā, kā arī zināmā mērā šodien, ir dzirdami viltus gani, kam avis tā īsti arī nemaz nerūp. Tie meklē savu paša godu, nevis tā godu, kas viņus ir sūtījis, uzticami kalpot. Tie sauc sevi par tā kunga kalpiem, bet sludina savu gudrību. Ne to gudrību, kas nāk no debesīm un veldzē dvēseli, bet to gudrību, kas meklē katra paša savu godu. Kā atpazīt šos ganus no peļņas dzītajiem, darētajiem ganiem, kuriem avis tā īsti arī nemaz neinteresē? Kā neapjukt šajā laikā, kurā katrs pasludina savu patiesību par patiesu? Ļoti vienkārši. Tā kunga kalpi sludina labā gana vārdu. Un avis pazīst viņa balsi. Šis vārds nav nedzīvs. Tiešām, Dieva vārds ir dzīvs un darbīgs un asāks par jebkuru apusgriezīgu zobenu. Tas duras cauri līdz sadala dvēseli un garu, locekļus un kaulus smadzenes, un iztiesā sirds domas un nolūkus. Viņa vārds pats mūs gan apsūdz, gan taisno, gan nosoda, gan māca, gan uzrāda grēku, gan dāvā pestīšanu ticībā mūžīgai dzīvībai. Apustulis Pāvils raksta, cik brīnišķas ir to kājas, kas sludina labo vēsti. Bet ne visi ir klausījušies evaņģēlijam, jo Jeseja saka, kungs, kas gan ir ticējis mūsu vēstī? Kā Pāvils apgalvo, tā tad ticība rodas no pasludinātās vēsts, bet vēsts no Kristus vārdiem. Tad nu Pāvils jautā, vai tiešām tie nav dzirdējuši? Ir gan, pa visu zemi ir izgājusi viņa balss un viņa vārdi līdz pasaules malai. Šodien šī vēsts skan skaidri un saprotami. Kristus ir augšām cēlies. Viņš ir augšām cēlies. Grēks un nāve nespēja to satriekt. Tā aprija to, kas nav aprijams. Un ar to zaudēja savu spēku. Tā izspļāva Kristu kā lielā zivs,
trešajā dienā izpļāva Jonu, lai Kristus celtos un iet sludinātu saviem mīļajiem prieka vēsti. Viņš bija miris mūsu grēku dēļ, bet nu ir augšām cēlies, lai augšām celtu arī mūs. Viņš ir durvis, caur kurām kristībās mēs ieejam mūžīgajā dzīvībā. Viņš ir labais gans, kura balss mūs vada zaļās ganībās, veldzējot mūs ar prieka garu. Viņā mēs gūstam spēku, iedvesmu, ticību, mieru un mīlestību. Viņa žēlastības spārni sedz mūsu bēdas, bailes un sāpes. Pat ja iešu pa nāves ieleju, ļauna nebīšos, jo tu, kungs, esi ar mani. Kad iznīcīgais ietērpsies neiznīcīgajā, kad mirstīgais ietērpsies nemirstīgajā, tad piepildīsies rakstītais vārds. Nāve ir aprīta uzvarā, kur nāve tavs dzelonis, kur nāve tava uzvara. Nāves dzelonis ir grēks, un grēka spēks ir bauslība. Bet pateicība Dievam, kas mums dod uzvaru caur mūsu kungu, Jēzu Kristu. Mārtiņš Luters, pieminot reformācijas 500 gadi, viņš par baznīcu ir sacījis tā. Baznīca ir avis, kas dzird un klausa sava gana balsī. Tie ir cilvēki, kuri seko Kristumu. Cilvēki, kuri dzird viņa balsi, kas šodien skan tā, ka to grūti ir saprast turku karavīriem, lepnajiem un pasaules gudrajiem. Bet to dzird tā kunga mīļotie, viņa mācītie, kas sanāk vienkopus, lai apliecinātu. Kristus ir dzīvs, viņš ir augšām cēlies. Āmen.